Optibet hokeja līgas ietvaros hokeja klubs Kurbats uzņem komandu Prizma IHS. Sāk jau pozicionālo uzbrukumu Kurbats spēlētāji pirmajās minūtēs. Sako arī pirmais metiens pa vārtiem, tur gan Rauls bez problēmām to atvaira. Metiens pa vārtiem un jau 19. sekundē Jānis Sprukts izvirs savu komandu vadībā. Lieliska kombinācija, nu un izskatās, ka šeit arī nedaudz šis vārtu gums uz... Tagad jau spiest aizsargāties Kurbats spēlētāji. Šeit labi nospēlē Zolmanis Bajarūns. Piespēle gar vārtiem metiens un rezultāts 2-0. Kirils tam bija uzgūst vārtus. Nedaudz mazāk kā 3 minūtes bija nepieciešams Kurbata komandai, lai Laurs Bajarūns šo metienu noblitētu. Un tagad jau pretuzbrukums Kurbata izpildījumā Bajarūns. Lieliski iespēja metiens pa vārtiem. Tur ripelido garām. Kurbats sāk jaunu uzbrukumu, sako tālā diagonālā piespēle. Tur Mārtiņš Cipuls. Lieliska piespēle un ļoti skaists vārtu gums. Tagad izdodas Gibtaram. Lieliska pauze un rezultāts jau kļūst 3-0. Tuvojoties jau pirmās trešdaļas izskaņai. Mārtiņš Gibters. Neizdevās gūt vārtus. Tagad vēl viena iespēja šoreiz jau Smirnovam, bet arī Bērziņš pārtver ripu. Šeit gan bez ātruma atradās Bērziņš, tagad gan lieliska epizode Grīnbergam un šeit diezgan kurioss vārtu gums. Rezultāts 1-3 un Sandis Grīnbergs gūst vārtus. Nu un tur atlēca ļoti nepatīkami priekš Kurbata vārtsarga ripa no aizsarga stikla un pretuzbrukums Kurbata izpildījumā Rancevs. Piespēle Cipulim, Cipuls vienā pieskārienā met pa vārtiem. Šoreiz gan Rauzi noreģē uz metienu. Vēl viena epizoda metiens pa vārtiem un arī šoreiz Rauzi atvaira metienu. Un tagad jau pacēl pēdējā brīdī Zolmanim. Nu, tagad arī spēku paņēmies pret Zolmanu un spēlē pilnā sastāvā Kurbats. Metiens pa vārtiem un rezultāts kļūst 4-1. Ričards Birziņš. 4-1. Lielisks plaukstu metiens. Centās nokļūt pie ripas, bet tur Kuprianovs pacīnījās. Šeit nokļūdās bīstam epizodu Zembergs metiens un izmanto Prizmas kļūdu. Kurbats spēlētāji Mārcis Zembergs gūst 5. vārts un jau 4 vārtu pārsvars Kurbata komandai. Ir vēl, protams, laiks Prizmai, lai vēl vienu uzbrukumu organizētu. Ļoti skaisti apspēlē pretinieku. Kristaps Riekstiņš, nu un šeit kaut kāds jau kumfu paņēmiens pret atvadu spēli Renāram Valteram, ilgadējam aizsardzības līderim. Piespēles vārtu priekš un lieliska kombinācija, nu protams arī Sprukts savā stilā izdara piespēli un Lauris Bajarūns gūst vārtus un arī Renāram Valteram rezultīvs punkts, rezultīva piespēle, protams arī skaisti pirēti izdara piespēle tālāk jau Rancevam. Labi metiena pozīcija bija Kurbada uzbrucējiem, tomēr neizdevās viņam izdarīt metienu. Tagad jau pretuzbrukums metiens pa vārtiem, tur negaidīt centās Smirnovs mest starp. Tam bija jau neizdevās šeit pārvarēt tiltiņu. Nu un otros vārtus gūst Prizmas šajā spēlē. Nikita Šaburovs izceļās ar vārtu gumu, tur ļoti veiksmīgi viņam atlica ripa vārtu priekšā. Atspēlē viņš atpēja ripu Krišānim Rēdlikam. Valters šai pa vārtiem un gūst vārtu savā atvadu spēlē. Renārs Valters ļoti skaists moments priekš Kurbada faniem. Vispār visas Kurbada komandas un organizācijas. Nu, protams, jābūt, protams, arī pašam priecīgam. Birziņš piespēlē Straupiem, vēlreiz ripa nonāk līdz Birziņam. Birziņš met pa vārtiem un rezultāts kļūst 8-2. 21 sekunde bija nepieciešama Kurbadam, lai realizētu jau trešo vairākumu šajā spēlē. Trešo pēc kārtas un pa perimetru. Šeit bīstam epizodu metiens un rezultāts 9-2 kļūst. Mārtiņš Cipuls arī izceļās šodien ar vārtu gūmu. Un viņam šie vien trešie vārti šo sezonu. Un šeit atrada viņš caurumu starp iespējams varbūt būtu vārtus. Valters mainkustība. Tālāk jau uz vārtu priekš tur devās vairāk Kurbata hokejisti. Valters mainkustība. Zolmanis garām vārtiem un viss spēle noslēgusies. Renāra Valtera atvadu spēlē rezultātu 9-2 uzvaru gūst hokeja klubs Kurbats.